lai izprastu to visu ņemšanos ar PPJ manifestu, vajag atskatīties uz 21. Gada sākumu, kad Artūrs Kaimiņš paziņoja, ka esot radījis Frankensteina monstru. Toreiz viņš to monstru aprakstīja ar dažādiem negatīviem vārdiem. Un tiešām radīja tādu priekšstatu, ka tas ir kaut kas slikts, ko viņš ir radījis. Kaut kas ir nogājis pamatīgi greizi. Un viņš tai savā izteikumā gan tā pārāk detalizēt neizskaidroja, kas ir nogājis greizi. Kāpēc viņam sanāca radīt šādu ten monstru? Bet atbilde uz šo jautājumu ir atrodama. Un viņa ir atrodama KPV LV manifestā. Ieskatīsimies politiskās partijas KPV LV manifestā no 17. Gada. Šis manifests faktiski bija tāds kā ceļa palīgs, lai nonāktu Saeimā un lai tik tiešām ļautu Saeimā izveidoties KPV LV frakcijai. Jo galu galā vēlēšanās viņi tomēr sasniedz samērā labus rezultātus. Bet, ja mēs apskatām šo manifestu, tad mums jau nākas secināt, ka šim manifestam nav pat 600 vārdu. Šis manifests, ieskaitot virsrakstu, sastāv no 598 vārdiem. Tas vienkārši nav pārāk daudz. Tas, godīgi sakot, ir pat samērā maz. Šai manifestā, protams, tiek pieminētas vairākas idejas. Šai manifestā tiek uzrunātas šādas tādas kļūdas, kuras tik tiešām valstī eksistē. To nevar noliekt. Bet tas viss ir tādā ļoti, ļoti vispārējā līmenī. Nav nekādu konkrētāku punktu un aprakstu, kā šie mērķi varētu tikt sasniegti. Tas manifests ir tāds ļoti pavirš un ļoti īs. Attiecīgi, tai manifestā ļoti dažādi cilvēki var saredzēt kaut ko sev politiski tīkam. Jo to manifestu var interpretēt visvisādos virzienos. Un attiecīgi arī tai KPV LV toreiz sanāca kopā visvisādi cilvēki. Tas rezultāts galu galā ir tas Frankensteina monstrs, pa ko Artūrs Kaimiņš sūrojās. Jo tur sanāca kopā cilvēki, kuriem kopā labāk būtu bijis nesanākt. Viņi nebija līdz galam vienojušies pa politiskām idejām, pa politiskām iecerēm. Viņiem bija kaut kāda ļoti aptuvena ideja galvā, un ar to viņi mēģināja kaut kur tikt. Tas viss faktiski nonāca pie tā, ka beigās tā partija un arī Saeimas frakcija sašķēlās. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka laika gaitā tomēr atklājās, kad ar šo pat 600 vārdus nesasniedzošo manifestu nav gana precīzi apzīmēts tas, kurā virzienā tas politiskais spēks īsti dosies. Un tāpēc tas politiskais spēks arī neizrādījās pastāvēt spējīgs. PPJ manifestam savukārt ir vairāk kā 212 tūkstoši vārdu. Un attiecīgi
PPU manifests ir drīzāk spējīgs radīt kaut ko, kas būtu spējīgs pastāvēt ilgtermiņā. Protams, pie manifesta vēl ir jāstrādā. Un tur vēl ir jāiegulda daudz darba. To nevar noliekt. Bet tāds īs manifesti, kurš nesastāv pat no 600 vārdiem, nav gana apjomīgs, lai radītu nopietnu politisko spēku, kurš spēj ilgtermiņā pastāvēt. Un tāpēc darbs pie manifesta turpināsies. Paldies, ka skatījāties!